Kas tas ir? Nu? Nu? Tu taču uzreiz vēl pateikt. Ezofāgus ar skrimšļiem. Jums ir skrimšļi? Nē. Ezofāgā. Nu? Nu? Nu, skaidrs, ka trāheja. Nu, nav? Tā ir trāheja. Nu, ko vēl? Ja te kaut kur kāds kauls rādās tūmā. Skatāmies. Protams, ka viņu vieglāk ieraudzīt ir mikroskopā, nevis šeit. Tur vēl var būt krūškauls, ja? Krūškauls un tālāk jau vienkārši jums jāpaskatās pašiem mikroskopā tīri anatomiski, ja? Kur kas ir. Tātad traheja, tur ir vēl kaut kas, jā, bet šeit es to krūšu kaulu. Varāk labi neredz nekas, neuztrauksim.